Re! Viss ēters ir te! Kā jebkur pasaulē, arī tālajā Japānā cilvēka augsta mīlestība, sapratne attiecībās, labu reputāciju un citas laimīga cilvēka izjūtas. To visu kaut uz brīdi var sniegt Ishiju Ishiju un viņa uzņēmums Sija ģimenes romāns. Tas ir reāli dzīvojošs personāžs, par kuri jau uzrakstīti raksti un filmētas filmas. Tiem pievienojas arī Lindas Rudenes Luga, kas šobrīd iestudēta Valmieras teātrī. Šī figūra ir tāda parādība cilvēku dzīvēs, un šajā izrādē viņš arī ir tāds uzplaiksnījums. Viņš satiekās ar cilvēkiem viņu kritiskākajos brīžos, ja tā varētu teikt. Uzreiz tu esi pie kaut kāda kodola, tā teikt, cilvēki, kas viņa slēptākās kaut kādas pārdomas vai traumas vai problēmas, tu uzreiz pie viņām esi klāt. Un tāpēc šī figūra ir ļoti interesanta, jo viņa ar šo nodarbojās tieši. Pelna nauda ar to, tas ir biznesis. Man tas ir par to, ka mēs neviens sevi līdz galam nepazīstam, un tas, ko mēs rādam uz āru un kāda ir patiesība, var būt ārkārtīgi atšķirīga katrā situācijā, katrā kompānijā, katrā dzīves piemeklētā notikumā. Mēs esam pilnīgi citādāki, un mēs sevi iepazīstam visu mūžu, nerunājot jau par otru cilvēku. Viņš ir pēc gadiem uzradies tēvs jaunai meitenei, draugs dzimšanas dienā un priekšzīmīgs brālis māsas kāzās. Cilvēki ir gatavi maksāt par to, lai viņa dzīvēs ienāk ilgi gaidīts personāžs. Viņi ir gatavi veidot attiecības ar izspēlētu lomu un pat gatavi to darīt līdz mūža beigām. Nekad no manis nenovērstos, nekad man nepievilk. Šie cilvēki, kurus viņa nolīgs, vienmēr pret viņiem būs jauki. Un kamēr es maksāju, viņš nāks un būs pie manis. Un tad, protams, tās robežas lēnām izzūd un pazūd, un kur tad ir tās robežas, un vai tā ir mana īstā dzīve, ko es dzīvoju. Redzot, kā Ishi citu dzīves dara laimīgākas, tomēr rodas jautājums, bet kas ir viņš pats un kāda ir viņa privātā dzīve? Es tā domāju, ka tieši tāpēc, ka viņam nav tā privātā dzīve, viņš šo ir sācis darīt. Jo es domāju, ka viņam ir bijusi privātā dzīve, un viņa ir aizgājusi galīgā šrejā. Un lai viņš pats neaizietu kaut kur, viņš ir atradis un izdomājis, izgudrojis šādu ceļu. Nelielajā Valmieras teātra apaļajā zālē režisors rada īsteni japāniskas noskaņas, uzsvarot attiecību un sadzīves estētiku, kā arī izmantojot kabuki elementus. Kopumā tie ir divi pietiekami dinamiski cēlieni. Bija brīži, kad var pasmieties, bija brīži, kad var ļoti padomāt, par ko ir izrāde. Var arī redzēt psiholoģiskos brīžus. Man patika tie risinājumi gan scenogrāfijā, gaisma noteikti aktieru darbs super vienkārši. Noteikti varas aizdomāties. Ir tāda viela pārdomām noteikti. Šo iestudējumu varētu saukt arī par komēdiju. Tomēr paši veidotāji tam dod apakšnosaukumu Viltotas patiesības divās daļās. Jānis Lācis, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.